Saeimas deputāts Rihards Eigims nolēma apgūt pasnieka profesiju. Pirmdien viņš tika pamanīts Daugavpils skolās, bet mācību iestātēs Eigima kungs nebija ieradies, lai satiktos ar skolotājiem. Vizītes mērķis bija gluži cits. Izvairoties no tikšanās ar skolu administrācijām, deputāts ielavījās skolotāju istabās un tur izvietoja avīžu pakas, kuru saturs ir vērsts pret Riharda Eigima politiskajiem oponentiem. Avīzes ļoti neviennozīmīgas, ar neviennozīmīgu saturu, un mans viedoklis, ka šim avīzēm absolūti nav ko darīt skola. Varbūt, ja viņam ir oficiāli noslēgti līgumi, ja viņš var atskaitīties, viņš var izplatīt šīs avīzes, bet tikai ne skola. Šeit notiek mācību process, tas viennozīmīgi nav korekti. Nav korekti pirmkārt Saeimas deputāts, otrkārt nesaskaņota rīcība, un treškārt viņš atstāja tādu dāvanu absolūti nederīgu skolai. Todien Riharda Eigima tika redzēts arī centra vidusskolā. Pedagogam nedrīkst veikt nekādu politisku un reģionālisku darbību, tas ir viņam jābūt neitrālam. Un jautājums Eigima kungam, vai viņš zina to likumu vai ne, ja viņš balsoja par šo likumu, kāpēc viņš to likumu neievēro. Un otrkārt, ko viņš ar savu darbību gribēja paveikt, vai viņš gribēja iegāst manka direktoru vai skolotājs, man nav saprotams. Deputāts pārkāpa arī iekšējos skolu noteikumus, bet spriežot pēc visa, Eigima kungu tas maz uztrauc, jo savas intereses ir daudz svarīgākas. Šajā gadījumā viņš ir tāda neērtā situācija, arī nolicis arī iestādes vadītāju, tad iestādes direktoru. Un ja principā tiks vērsts, knabā, šī informācija nonāks knabā, jā, un tiks pierādīts, ka tā ir tiešām slēgtā politiskā reklāma, nu, tad atbildi nesīs vienkārši iestādes vadītājs, skolas direktors. To tajā brīdī arī izvērtēsim šo situāciju un iespējams arī griezīsimies knabā, lai knabs izvērtē vienkārši, vai tiešām tā ir pārkāptas agitāta likums par politisko agitāciju, un tad jau knabs pieņems lēmumu.